Neoficiālās ziņas no Krievijas, ka sliežu ceļa remontu dēļ varētu tikt ierobežotas tranzīta kravas caur Latviju, šodien izraisīja pamatīgu viļņošanos. Ar šo jomu saistītajās iestādēs reti, kuram bija mierīga darba diena. Tiek meklēti gan patiesi iemesli šādai rīcībai Krievijā, gan arī jau lēsti iespējamie zaudējumi, ar kuriem Latvijā būs jārēķinās. Vairāk stāsta Līna Baris Sermule. Pirmās ziņas par iespējamo dzelzceļa kravu pārvadājumu apturēšanu virzienā no Krievijas šodien izskanēja raidījumā Rīta panorāma. Rīgas vicemērs un Rīgas brīvostas valdes priekšsēdētājs Andris Amerikas norādīja, ka pēc neoficiālām ziņām Krievija varētu apturēt ogļu tranzītu caur Latviju, kas Latvijai būtu liels zaudējums, jo ogles ir trešā daļa no ostā apkalpotajām kravām. Katra krava ir apmēram 10 eiro pievienotā vērtība Latvijas ekonomikai. Nu, tad rēķinamies miljonus tonu, tas ir 10 miljonu eiro. Nu, un ogļa kravas ir aptuveni 13-14 miljonu tonas. Nu, tātad 130-140 miljonu. Neoficiālo ziņu avots bijušas zemākā līmeņa amatpersonas Krievijas dzelzceļa uzņēmumā, kas Latvijas dzelzceļa pārstāvis informējušas par gaidāmo sliežu remontu. Tieši ogļu kravas šāds remonts ietekmētu, jo ogles tiek iegrautas Krievijā, kamēr citām kravām var atrast apkārt ceļus. Tas sacēl kājās ne tikai Latvijas dzelzceļa vadību un ostas amatpersonas, bet arī satiksmes un ārlietu ministrijas. Taču oficiālo apstiprinājumu Latvijas pusē neizdevās saņemt nec Krievijas dzelzceļa vadībā, tā prezidents Vladimirs Jakuņins ir atvaļinājumā, nec Krievijas atbildīgajās ministrijās. Neoficiālās ziņas ļauj vaļu spekulācijām, ka šādai rīcībai varētu būt pavisam citi motīvi. Piemēram, mēģinājums izdarīt spiedienu saistībā ar Latvijas dzelzceļa prezidenta Uģa Magoņa aizturēšanu, kuram ar Krievijas dzelzceļa amatpersonām ir personiskas attiecības. Jau vakar ārlietu ministri sazinājusies gan ar Krievijas vēstnieku Latvijā, gan ar mūsu vēstniece ir informējusi Krievijas ārlietu ministriju, ka konkrētais notikums, tas nav nekāds politiskais pasūtījums, ka tas ir konkrētā pilsoņa, iespējami konkrēti nodarījumi. Tomēr iemesli šādai Krievijas rīcībai varot būt saistīti arī ar kopējo ģeopolitisko situāciju, gan arī iekšpolitiku, kārtojot biznesa attiecības ogļu rūpniecībām. Publiski šādus pieļāvumus Latvijas amatpersonas nekomentē. Latvijas dzelzceļā vien norāda, ka sliedes Krievijā tiešām prasās pēc remonta, taču parasti tas nenotiek šādi. Turklāt remontu sezona ir vasarā. Šobrīd mūsu virzienā kravas vēl nāk, un nāks kādas 10 dienas, tas, kas ir iekrauts. Un nav zināms, ko nozīmē šie divi mēneši garuma ziņā. Nav zināms, vai šīs kravas varēs pārvīzīt pa Baltkrievijas teritoriju. Tātad es to, protams, ja būs kravu samazinājums, tas mūs ietekmēs, un jo lielāks samazinājums, jo vairāk. Ekonomikas ministri atzīst, ka tieši tranzīta joma Latvijā ir visvairāk atkarīgā no Krievijas, tomēr arī Krievijai ir svarīgi tikt līdz mūsu ostām, jo tās pašas ostas ir aizsalstošas, bet pārvadājumi pa ceļiem ir neizdevīgāki. Vēsturiski caur Rīgu šis ogles ir vestas un vienmēr ir bijis ekonomiski izdevīgi. Tas nozīmē, ka līdz šim un arī citu alternatīvu, ļoti tādu efektīvu alternatīvu šeit ostē nav. Tā kā visdrīzāk, ja šāds lēmums būs, viņš būs vairāk nevis ekonomiski pamatots, bet politiski attiecīgi vēl joprojām ir cerība, ka ar politiskām metodēm ir iespējams vienoties un šo te ekonomisko labumu gūt arī mums. Lai noskaidrotu vairāk, nākošanai Latvijas dzelzceļa un satiksmes ministrijas pārstāvi plāno doties uz Krieviju. Līna Barisa Sermulē, Garskovaļevskis, Latvijas televīzija.